Vispopulārākā šobrīd ir LED tehnoloģija, kas ir plaši sastopama budžeta un vidējās klases televizoros. Ja skatāmies prēmium klases televizoru virzienā, tad tur ir sastopums vēl citas tehnoloģijas. Populārākās no tām šobrīd ir QLED un OLED tehnoloģijas. QLED ekrāns būs piemērots tiem lietotājiem, kuri vēlās baudīt košas krāsas. Lielākoties televizoru skatās gaišās, labi apgaismotās telpās. Savukārt OLED lielākā priekšrocība ir tā, ka ar speciālas tehnoloģijas palīdzību tiek piedāvāta iespēja izbaudīt melno krāsu īpašā veidā, kas skatīšanas brīdī izslēdz gaismas diodes, lai to nodrošinātu pēc iespējas dabiskāku, patiesējumu izskatamu.